Tas kungs ar jums. Ieklausīsimies lasījumā no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 10. Nodaļā. Pēc tam kungs nozīmē vēl citus 72 un sūtīja tos pa divi sev pa priekšu uz visām pilsētām un ciemiem, kur viņam bija jāiet. Un viņš tiem sacīja, pļaujamā ir daudz, bet strādnieku maz, tādēļ lūdziet pļaujas kungu, lai viņš strādniekus sūta savā pļaujā. Ejiet! Redz, es jūs sūtu kā jērus vilku vidū. Nenēsājiet līdzi nedz maku, nedz somu, nedz apavus, un ceļā nevienu nesveiciniet. Vai kurā namā jūs ieietu, vispirms sakiet miers šim namam. Un ja tur būs kāds miera dēls, tad pār viņu dusēs jūsu miers, bet ja ne, tas atgriezīsies pie jums. Tajā pašā namā palieciet, ēdiet un dzeriet, kas viņiem ir, jo strādnieks ir savas augas cienīgs. Un nestaigājiet no mājas uz māju. Vai kurā pilsētā jūs ieietu un jūs tur uzņem, ēdiet, ko jums liek priekšā. Dziediniet tur svimos un viņiem sakiet, Dieva valstība ir tuvu jums. Vai kurā pilsētā jūs ieietu un jūs tur neuzņem, izejiet tās ielās un sakiet, Pat jūsu pilsētas putekļus, kas pielipuši pie mūsu kājām, mēs pret jums nokratām, bet to ziniet, ka Dieva valstība ir klāt. Es jums saku, ka sodomiešiem tajā dienā būs vieglāk nekā šai pilsētai. Un tie 72 atgriezās un stāstīja ar lielu prieku. Kungs, tavā vārdā pat dēmoni mums pakļaujas. Viņš tiem sacīja, es redzēju sātanu kā zibeni no debesīm krītam. Redzi, Es jums esmu devis varu staigāt pār čūskām un skorpioniem un katram naidīgam spēkam, un jums nekas nekaitēs. Tomēr nepriecājieties par to, ka gari jums pakļaujas, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ir ierakstīti debesīs. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam sveitī mūs Tava vārda patiesībā. Jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Kāpēc viņiem tā veicās? No kurien šiem 72 radās tāds spēks un tāda izdošanās? Atbilde ļoti vienkārša. Šis Lielais cilvēku pulks, Jēzus sūtīts, bija spiests dzīvē realitātē pietuvinātos apstākļos iemācīties, ko nozīmē būt slimiem un dēmonu apsēstiem. Viņi saprata drēbi, un tāpēc viņiem izdevās. Par to, ko tas Jēzus laika pasaulē nozīmē, būt slimam vai dēmonu apsēstam, mēs vēl parunāsim mirku vēlāk, Taču vispirms mazliet iedomāsimies šo lielo cilvēku pulku, 72 Jēzus mācekļus. Pēc kā tas izskatās? Ko šis pulks varētu mums atgādināt? Tur pa ceļu iet liels pulks. 72 ir pietiekami daudz, vai tas jau būtu tāda grūti aptverama cilvēku masa? Kamēr cilvēku skaits vēl ir 11, pārdesmit, tā ir grupa, taču 72 tas jau ir pūlis. Tur neiet kāds atsevišķs nabadziņš, pret kuru sirds iežēlojas, bet pūlis. Un ar pūli jau nekad nevar zināt, kas tam prātā. Ir tīpaši šāds pūlis, kurš devies ceļā bez nekā, bez naudas, bez mantām, bez somām, pat bez apaviem. Varbūt tos viņi bijuši spiest atstāt, lecot ārā no laivas. Naudu un mantas arī palikuši dzelmē. Jēzus teica, ka dažas pilsētas viņus uzņems un dažas nē. Dažas cilvēki būs viesmīlīgi, bet daži nē. Bet dažas, kuri būs viesmīlīgi par to ieliks cietumā, Nu, tā viņš neteica, bet tā dzīvē notiek. To mēs paši redzam.
Un šis pulks nebūtu nebija vienīgais uz ceļa, kuram nekā nebija līdz. Uz ceļa bija daudzi, kuri ilgojās viesmīlības. Daudzi, kuriem nebija resursu, lai ceļot. Un tie jau nemaz nebija ceļotāji tādā nozīmē, kā mēs kaut kur ceļojam. Tie nebija turisti. Uz ceļa bija bezpaņumtnieki un bēgļi. Tas bija ceļš pāri Vidusjūrai vai Balkāniem. Tas bija ceļš pa līča ledu no Kēnigsbergas uz tuvāko Vācijas ostu. Tas bija ceļš uz Gotlandi. Toreiz un tagad uz ceļa ir šādi ļaudis, un tos vienmēr kāda sagaida ar viesmīlību un kāda ar naidīgumu. Un Jēzus mācekļiem ir tagad jāiemācās, ko nozīmē būt par šādiem ļaudīm. Tāpēc Jēzus viņu sūta bez nekā. Uz ceļa viņi pa divi iejūk bēgļos, migrantos, bezpaņumtniekos, viņi kļūst par daļu no šī lielākā pūļa, un viņi iemācās. Jo tikai tā dzimst Jēzus mācekļi, tikai tā var dzimt tas, ko mēs saucam par baznīcu. Tas dzimst tad, kad tu esi basām kājām, dziļi pieskaroties realitātei, sajūtot ne tikai sāpes, bet arī prieku, arī dzīvīgumu. Jēzus sūta savus mācekļus un sāk ar to, ka viņiem ir jāiemācās, ko nozīmē būt cilvēkiem, kurus pārējie uzskata par slimiem un dēmonu apsēstiem. Vai pārnestot uz mūsdienu kontekstu, tev ir jāiemācās, ko nozīmē un ko piedzīvo un kā jūtas un ar ko saskarās cilvēki, kuri ir uz ceļa bez nekā. Bēgļi, dažādu krīžu no dzīves izsviestie, mirstošie, sērojošie, ik viens, kura dzīvi nevar vairs atjaunot ar mantām un naudu, ar jaunām kurpēm un tikai pieklājīgu attieksmi, ar labdien un kā tev iet pateikšanu. Tev ir jāsaprot drēbe pašam līdz sāpēm. Pašam, bez tā, ka Jēzus tev turētu rociņu, tev pašam ir jāiesāpās tā, kā sāp šiem cilvēkiem, un tad kaut kas dzimst. Un tas, ko šeit dara Jēzus, nav gluži tas, kādu mēs iedomājamies ceļu pie Dieva, ceļu ticībā. Kad pie mums ierodas šāds plus-mīnus cilvēku pūls, mēs taču viņus nekur nesūtam. Mēs nosēdinām viņus draudzes centrā un lasam lekcijas par to, kas ir Dievs un kas ir kristietība un kas ir tas un kas ir šis. Tas nav slikti. Jēzus arī saviem klausītājiem daudz stāstīja. Tev ir jābūt galvā kaut kādai jēgai par lietām. Tomēr tas nav vienīgais. Pirms neilga laika mani dziļi uzrunāja kāda teologa Eilerta Hermsa, pirms gandrīz 30 gadiem rakstītais grāmatā ar nosaukumu Pieredzamā baznīca, viņš teica, kad mēs sakām vārdu reliģija, tad tas nenozīmē kaut kādus ieskatus par citu realitāti, kādu pārdabisku pasauli, ieskatus, kurus mums būtu jālolo un par tiem jārūpējās un tos jānodod nākamajām paudzēm. Kad mēs sakām vārdu reliģija, tad mēs ar to saprotam katra mirstīga cilvēka eksistences pamatā esošu saturu, kas vēstī par mūsu eksistences izcelsmi un mērķi, pie tam vēstī to tā, ka mēs aptveram savas esības robežas un no šīs aptveršanas mainam savu dzīvi un tās saturu. Varbūt citāds pietiekams sarežģīts, tomēr tas sabalsojās ar Jēzus provocējošo šo 72 mācekļu nosūtīšanu uz ceļa bez naudas mantām un apaviem. Reliģijas, baznīcas, draudzes, tā visa kā ietvarā arī mēs šeit esam un rosamies un darbojamies. Kompetence un spējas un prasmes rodas tikai caur pieredzi. Caur saskaršanos un iejušanos cilvēkos, kuri atrodas pie savas dzīves robežām. Jā, caur cilvēkiem, kas ir izsviest uz ceļa bez nekā. Tikai tur, kādai reliģijai, kādai baznīcai, kādai draudzai, rodas kāda jēga. Un tepat nav runa tik daudz par kaut kā darīšanu,
tā teikt, mesties palīgā, tagad mēs jums palīdzēsim, mēs zinām, ko jums vajag. Nē, daudz vairāk par iešanu līdz, ieklausīšanos, sajušanu, viņu dzīves noskaņas uztveršanu, kļūšanu par draugiem vai vismaz tādiem ceļabiedriem, kas netraucē iet. Man šķiet, ka Jēzus te savos mācekļos izprovocē izjūtu par to, kas ir cilvēka un kas arī ir baznīcas lielākie uzdevumi. Un ievērojiet, ka mācekļi atgriežas ļoti priecīgi. Viņi nav pārāk saguruši. Viņi nesūdzās par piedzīvotajām grūtībām, par to, ka pārējie viņiem sakrituši uz nerviem. Viņi nesūkstās par noberstajām kājām, bet gan jā, ir ļoti sajūsmināti. Nu, viņi pišķīt pārspīlē, bet tā ir, kad cilvēks sajūsmināts. Nu, viņi ir tā sajūsmināti, kā reti, kad mēs esam. Jo pēcgarša visam tam pasākumam, tam ceļam, bija ļoti, ļoti labi. Viņi viens pār otru stāsta, cik lieliski tas viss bija, kāda noskaņa valdīja, kā dēmoni viņiem pakļāvās. Piedzīvo to ir kaut kas tāds, ka tāda sajūta, ka tas tagad pietiks ilgākam laikam. Šī viņa sajūsma man kaut ko atgādina. To pēcgaršu, ko esam šajā vasarā piedzīvojuši arī mēs, pēc diviem mūsu pašu rīkotiem notikumiem, pēc citādā dievkalpojuma un nu pat pēc vasaras nometnes. Vai arī tur rociņu neviens neturēja un bija šad un tad diezgan grūti, kaut kas tajā visā izdevās tā, ka tiešām ir tā sajūta, ka nav pat ne par ko sūdzēties. Jo neskatoties uz kādām grūtībām un vienmēr klātesošo pēdējā brīža haosu, viss izdevās ļoti labi. Un varbūt atbildi, kāpēc, uz kāpēc ir tāda pati kā, kāpēc izdevās Jēzus mācekļiem. Jēzus izprovocē savos mācekļos izjūtu par to, kas patiesībā ir baznīca. Šo izjūtu mācekļi spēja labi uztvert. Baznīca dziedina slimos un te pakļaujās dēmoni. Lūk, ko tas nozīmē? Kas ir šie slimie, kas ir šie dēmoni, par ko te vispār runa? Par kaut kādu citu realitāti, kurā dzīvo dēmoni un kaut kādu mošķi? Taču nē. Patiesībā te ir runa par kaut ko ļoti transformējošu, ko piedzīvo Jēzus mācekļi. Viņi to piedzīvo tad, kad paši identificējās un saplūst ar tiem, kurus citi uzskata par slimiem un nederīgiem. Un mums tad ir jāatcerās un jāzina, un caur šo perspektīvu arī jālas jaunā derība, ka Jēzus dzīves laikā dažādas neizskaidrojamas slimības dēvēja par apsēstību ar dēmoniem, jo nekāda cita izskaidrojuma notiekošajiem cilvēkiem nebija. Piemēram, viena no tādām slimībām bija epilepsija. Bet tā lielākā no mūsu perspektīvas problēma bija, ka tās neizskaidrojamās, bet arī izskaidrojamās slimības tik skaidrots kā Dieva sots. Un līdz ar to sirkstošie, nu gluži vai tā kā ievikt cietumā pēdiņās, izolēt no citiem un pasludināt par nepietiekam pareiziem un labiem Dieva priekšā un arī cilvēku priekšā. Viņiem tagad jālabojās. Tā laika norma bija vispār slimības, vairāk vai mazāk uzskatīt par Dievu uzsūtītām likstām, jo tā ideja bija tāda, ja tev kaut kas notika ar ķermeni, tad tā bija absolūti skaidra ziņa, ka kaut kas nav kārtībā ar dvēseli. Un cits starpā pat Bībelē, vienā apokrifu grāmatā, kas ir atrodama arī mūsu jaunajā Bībeles tulkojumā, tādā Sīraha gudrības grāmatā, kas ir tajā pašā kompānijā, kur tā Tobita grāmata par to sunu, kas gāja līdz, tad lūk šajā Sīraha gudrības grāmatā ir tiešā tekstā teikts, kurš grēko radītāju priekšā vai krīt ārstu rokās. Lūk, traki. Tā ir ierastā Jēzus laika cilvēku domāšana. Dievs grēcinieku sit ar slimībām, un tas nemaz nav tik eksotisks, ieskats arī šodien. Pie tam, katru reizi jau arī tās slimības mainās.
Nu, pat draudz nometnē savā lekcijā par sērošanu es vairākas reizes uzsvēru, ka sērs nav slimība. Daudziem cilvēkiem tā liekas, ka sērs ir slimība, ar kuru būtu jācīnās, kaut kā jāizārstē ātrāk, vai no kuras būtu jācenšās izbēgt. Un tāpēc bieži vien pret sērojošiem izturās kā pret slimiem. Un vēl arī daudz citas ir tādas visnotaļ dabiskas, normālas lietas, kuras citu acīs ir kā slimības, kuras būtu jāārstē. Piemēram, vēl salīdzinoši nesen, pirms gadiem 30, vēl tā teikt mūsu paaudzes laikā, kāds vācu bīskaps kādā intervijā lielā pārliecībā vēstīja, ka aids ir dievasots. Senajam Izraēlam tas bija piedodami. Viņam visa realitāte bija sadalīta divās daļās. Vecās derības domāšana ir, ka realitāte ir divās daļās, ir tas, ko Dievs pieņem, un tas, ko Dievs nepieņem. Tas ir visnotaļ skaidri. Un vai arī pēdējo divu gadu tūkstošu laikā šī sadalošā robeža pamazām ir sliekusies un sliekusies ar vien tajā virzienā, ka tas, ko Dievs pieņem, kļūst ar vien lielāks un lielāks, tomēr nepavisam vēl nav tā, ka šī robeža būtu izzudusi. Un šis arhaiskais redzējums, šis redzējums, kam nav nekādas saistības ar kristietību, joprojām ir klātesošs mūsu dzīvēs. Un mums nemaz nav nekur tālu jāskatās. Mēs varam par to pārliecināties, kad paši apdomājam, kas ir tas, ko mēs sevī redzam kā nepieņemamu, kā nepieņemtu, kā nosodāmu, kā apkarojam, kas ir katrā mūsos tas, ko mēs neuzskatam, ka tas būtu jāmīl. Un ko tādu mēs redzam arī citos. Kas ir tie mūsu skaistuma, tīrības un pareizības kritērija, kur mēs velkam šo robežu, kas iet gan starp cilvēkiem, gan arī šķērsām cilvēkiem. Jēzus savus mācekļus sūta, lai viņi šo realitātes sadalījumu likvidētu un robežu demontētu. Jo kā tas būtu, ja mēs, kas arī esam Jēzus mācekļi, tiešām tam visam, kas mums šiet nepieņemams, sevī un sev apkārt, tam visam mēs teiktu šos Jēzus vārdus. Dieva valstība ir tuvu jums. Visam, kas mums šķiet nosodāms un slims. Vai tieši tas nebūtu tas dziedinošākais, ja patiešām arī tur kaut kas ir slims? Atgriešanās, uz ko Jēzus aicina, ir arī atgriešanās atpakaļ pie sevis. Atgriešanās atpakaļ pie sevis, ka tu vēl nebaidījies, ka tu vēl sevi nenosodīji, ka tu vēl nedalīji sevi tajā, kas labs un tajā, kas ļauns. Atgriešanās ēdens dārzā pirms vēl bailes un šaubas guva virsroku. Un atgriešanās nav atgriešanās pie stingrākas pašdisciplīnas un lielāka nekļūdīguma, bet gan atgriešanās paļāvībā un uzticībā sev un cits citam. Atgriešanās pie izjūtas, ka esi mīlēts un pieņemts cilvēks. Varbūt tā arī ir atgriešanās no grēkiem. Jēzus sūta savus mācekļus nojaukt neusticēšanās un baiļu mūrus, ar kuriem mēs esam sevi apbūvējuši. Šīs neapmierinātības ar sevi un citiem mūrus, no kuriem mēs sludinam to, kam un kā ir jābūt. Un varbūt arī tāpēc Jēzus viņu sūta bez naudas un mantām un kurpēm. Jo mantas nauda, arī kurps, varētu būt tie svarīgākie kritēriji, pēc kā mēs vērtējam savu apmierinātību ar sevi. Un pēc tā mēs vērtējam, vai esam apmierināti ar to, ko otrs sasniedz, ko otrs dzīvē dabūjis, ko viņš iegūs. Un tieši šo trīs, varbūt vēl daža laba kritērija dēļ, vai šo kritēriju trūkumu dēļ, mēs bieži vien uzskatām, ka dzīve ir konkurss. Bet dzīve nav konkurss. To ir vienkārši jādzīvo, kā teica kāds žurnālisti. Būt uz ceļa bez naudas, mantām un kurpēm lielākajai daļai no mums, ja mēs nokļūtu tādā situācijā, nozīmētu ķerties pie visa iespējamā, vai tās mantas kaut drusciņu dabūtu. Lai šo stāvoku mainītu. Un lai atkal mums būtu kaut kas, dēļ kā mūs novērtē un mūs apbalvo.
Nu, kaut vai tikai mēs paši sevi novērtējam, ka mums kaut kas ir. Un tad mēs varam jautāt, vai šī apsēstība ar novērtējumu un tām rezervēm, ka mums vienmēr jābūt, kas jāuzkrāj nebautām dienām, vai šī apsēstība nav arī viens no varenākajiem mūsu laika demoniem. Jēzus mācekļiem vispirms šis demons ir jāizdzen no sevis. Un tam ļoti palīdz atrašanās uz ceļa kopā ar tiem, kuriem arī nekā līdzi nav. Un atkal manāk prātā daudzkārt jau dzirdētie Henrija Novena vārdi. Varbūt pat tiešām ir tā, ka šie cilvēki, kuri ir mūsu vidū un kurus mēs aizbīdam pēc iespējas tālāk prom, tie, kas ir tik nerentabli, neizdevīgi, pie tam bieži no citām kultūrām un ar citām paražām, varbūt tieši viņi ir tie, kuri nes mums kādu svarīgu vēsti, kuru mūsdienas sabiedrībai nevar atnest neviens cits. Tie, kas ir uz ceļa bez mantām, bez naudas un iet basām kājām. Zīmīgi, ka Jēzus sūta mācekļus pa divi. Laikam tāpēc, ka dziedināšana var notikt tikai, ja ejam divatā. Lai kaut kas liels manī mainītos, un varbūt vai es arī kaut ko lielu mainītu savā apkārtnē, man ir jābūt kādam otram cilvēkam. Man ir nepieciešams otrs, un viņam esmu nepieciešams es. Sena ebreju paraža ir, ka ir jābūt vismaz diviem cilvēkiem, lai kāda lieta būtu ticama. Ja kaut kas tikai man tā liekas, ar to vēl ir par maz. Man ir vajadzīgs vismaz vēl viens dombiedrs, vismaz viens kritiķis, vismaz viens, kas paskatās no malas. Un bez tā ceļš nav iespējams. Ir jābūt vismaz diviem, kuri kādu dieva domu nes tālāk pasaulē. Un pie tam šo domu jānes bez spiediena, bez prasībām, bez uzmācības. Mēs varam būt pilnīgi mierīgi, jo dieva vietās nav nekādas steigas, nekāda termiņa, nekāda stresa. Jēzus mācekļiem ir jādara tur, kur viņus pieņem. Kur viņus nepieņem, tur nav jāpaliek. Tur nav jāmēģina piespiest un pārliecināt, ir vienkārši jāiet tālāk. Varbūt tur vēl nav pienācis īstais laiks. Jo Dievs nevienam nevar tuvoties ar uzmācību. Tur, kur ir uzmācība, tur Dievs attālinās. Dieva vēsti tu vari sludināt tikai esot svētā respektā, iepratīt cilvēku dzīvēm, vēlmēm, uzskatiem un vajadzībām. Mēs to zinām, ka nevienu ar varu nevar padarīt viesmīlīgu. Viss tam var tikai izaugt. Caur pašu pieredzi un sāpēm. Un tāpēc Jēzus sūta savus mācekļus uz ceļa, lai tie pa divi iejūgt cilvēkos, lai viņi kļūst par daļu no šī pulka, par daļu no tiem, kam dzīvē zudis, viss vai atņemts, lai viņi kopā ar citiem meklē pajumtu un mājas un meklē drošu vietu, kur atjaunot dzīvi, un būs cilvēki un vietas, kas viņiem atvērs durvis, bet būs arī durvis, kas naidīgumā aizsirtīsies deguna priekšā. Un par šādām vietām Jēzus šodienas lasījumā teica tādus skarbus vārdus. Viņš teica, ka tiem būs vēl grūtāk kā sodomiešiem. Bet kas ir Sodoma? Vecajā derībā Bībelē tas ir viens interesants tēls, tā ir viena kopiena, viena pilsēta, kura tiek iznīcināta, kura sabrūk, un šo sabrukumu izraisa tieši viesmīlības trūkums un naidīgums pret svešiniekiem. Pravieši Jesai un Ezehiels Sodomas grēku nosauc kā atteikšanos aizstāvēt un atteikt atbalstu tiem, kas ir uz dzīves ceļa bez nekā. Tieši par šādu attieksmi pret svešiniekiem arī vēstīs tās par Sodomu un Gomoru, šīm kopienām, kas sabrūk vecajā derībā. Tā ir tā izvirtība, kas sagrauj šīs pilsētas, viesmīlības, totāls trūkums. Un par to tiešām ir vērts nopietni padomāt, ka mēs varam manīt, ka caur visu Bībeli, gan vecā, gan jaunā derībā, tā cilvēka un tās cilvēku sabiedrības patiesā kvalitāte, patiesā vērtība, atklājas spējā vai nespējā, vēlmē vai atteikumā pie sevis uzņemt tos, kas ir uz ceļa bez nekā.
Izrādās, tas ir tas galvenais, dominējošais kritērijs ticībai, garīgai dzīvei, Dieva valstībai. Tieši par to vēstīja pravieši, tieši par to vēstīja Jēzus, pēdējās tiesas līdzība, kurš šķirs avis no āžiem, un tieši par to būs stāsts arī tiesas dienā. To ir tiešām vērts pārdomāt, jo īpaši mūsu dienās. Ka laikam neviena pilsēta, neviena kopiena, vai tā būtu nacionāla vai reliģiska, nevar ilgstoši pastāvēt un plaukt, tikai fokusējoties uz savas identitātes saglabāšanu un kopšanu. Bez atvērtības svešiniekiem un citādajiem tā lēnām raksta sev nāves spriedumu. Par to vēstījušie senie Bībeles teksti, bet to priekšā sakrīja veselais saprāts. Un tā viesmīlība ir kvints, uz kuru Jēzus ceļ savu baznīcu, savu kopienu šajā pasaulē, sūtīdams ļoti daudz savus mācekļus ceļā bez naudas, mantām un kurpēm, šiem katra cilvēka identitātes zīmēm, kas nosaka, kas mēs esam. Viņi pavikdami, kas ir Jēzus mācekļi, un zinādami, kas viņi ir, un vienmēr atgriežoties pie tā, kas viņus ir sūtījis, vienlaikus ir ceļā, radoši atvērti, auglīgai ietekmei no cilvēkiem, kas ir ar viņiem kopā šajā ceļā. Un viņiem veicas, viņiem pat tiešām veicas, un viņiem ir prieks par to, ko viņi dara. Viņi nav saskumuši, viņi nav saīguši, viņi reāli ir sajūsmināti. Taču zīmīgi ir arī Jēzus piebildi. Viņš saka, nepriecājieties par to, ka jums veicas, bet priecājieties par to, ka jūsu vārdi ierakstīja debesīs. Nepriecājieties par to, ka jums izdodas, par sasniegumiem, bet par to, kas jūs esat un ka jūs esat. Un tad es domāju tā, ja mūsu prieks par to, ka esam, ir lielāks nekā prieks par to, ka mums izdodas, tad mēs patiešām esam dziedināti un nekādiem gariem par mums nav varas. Āmen.